Re! Viss ēters ir te! Pirms pusotra gada iecerētajai programmai Itāļu mūzika un baltieši šis laiks piešķīra sevišķu asumu un dramatismu. Koncerta pirmajā daļā komponista Aivara Kalēja darbs Viktima Inočente – Bezvainīgais upurs, kas veltīts 2017. Gadā Mančestras teroraktā bojā gājušajai meitenītei, pārtapa par piemiņas mirkli visiem tiem bērniem, kuru dzīve aprausies Ukrainā. Pirmatskaņojumā piedalījās arī izcilais franču trompetists Romains Lelē. Tieši viņam komponists rakstījis solo balsi. Nu, mūzikā un arī no mūsu radītāju viedokļu nav izšķirošais pat skaits, bet jebkura dzīvība, īpaši bērnu dzīvība, ir dārga. Es biju ļoti pārsteigts, redzot šo partitūru. Tā ir ārkārtīgi skaista un emocionāla, bet, kad redzēju skaņdarbu nosaukumu un noslēguma daļu, man viss kļuva skaidrs. Šajā skaņdarbā ir kaut kas ļoti spēcīgs, un tas iegūst papildu jēgu Ukrainā notiekošā kara dēļ. Spēlējot skaņdarbu Viktima Inočenti, mēs varam demonstrēt savu nostāju. Kara ēnā savādāku skanējumu ieguva arī starptautiski pazīstamā igauņa komponista Erki Svena Tīrsa 8. Simfonija, kuru orķestris atskaņojas jau agrāk. Šoreiz tā izskanēja daudz skaudrāk un asāk, ar dziļumu, kas mūsdienu mūzikai nemaz nav tik raksturīgi. Mūzikas skaņa ļoti atkarīga, jā, no mums, kā mūsu dvēseli atbild uz to, kas notiek pasaulē un laikā, kurā mēs dzīvojam. Un tomēr, kas kopīgs itāļu kino mūzikai un baltiešiem? Tā kā dzīvē ir dramatisms, traģiskas lietas, nožēla, sentiments, banalitāte, kur tu vēl darbā gandrīz vai uz robežu, tādas teatrālas kaislības. Par atzīšanos mīlestībā kino kļuva Nino Rotas un Ennio Morricones radītā mūzika. Spožais franču trompetists Romains Lelē, kurš pārstāv klasisko franču trompetes skolu, nebaidās meklēt jaunus horizontus. Es mīlu kino. Daudzus gadus esmu sapņojis ieskaņot kino mūziku. Citreiz pat nav nepieciešams skatīties filmas, pietiek tikai ar mūziku, lai izbaudītu lieliskos Ennio Morricones skaņdarbus. Kad es spēlēju, tas ir kā zāles prātam. Tas man ir vissvarīgākais. Tā ir dzīves gaisma. Koncertā klāt bija Eva Heinsberga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.